Čau! Šodien parunāšu par L100 Pro Plus no AlphaGeo. Jauna līnija, kas jau ir pieejama mūsu veikalos arī. Galvenā iezīmē iekārtai ir AR kamera. AR kamera nozīmē, ka jūs varat staigāt un izpraut savus punktus objektā un redzēt arī kamerā, kura palīdz jums, protams, ar punktu atrašanas apvidū. Tehniskā specifikācija, protams, kā jau visa līnija AlphaGeo, 1408 kanāli, UM980 plate iekšā un, protams, visi satelīti GLONASS, Beidou, Galileo un GPS. Jā, par GPS, pa galveno GPS bišķi piemirs. Atvainojiet. Tāpat arī var, protams, QZSS, SBAS un IRNS, bet mūsu platumā, principā, mēs šos satelītus nevaram izmantot, jo korekcijas uz viņiem nav. Viņi arī nav tik daudz. Nākošais, kas ir ļoti labi, ir WebUI interface, tad jūs varat izmantot Wi-Fi savienojumu, jā, un izmantot tur iestatījumus, likt, mainīt, pieslēgt, atslēgt. Tas, kas jums ir nepieciešams, izmantojot savu telefonu bez papildus programmatūras. IMU sensors, kā jau visiem AlphaGeo iekārtām, ir 120 grādi. Tad tas nozīmē, ka jūs slīpumā varat mērīt līdz 120 grādiem, kas ir ļoti labi un principā zaudēt tikai pāris 3 cm, nevairāk. Par AR kameru pastāstīju, tā kā tur ir, jūs arī redzat video, ko Edijs tagad staigā un rāda jums iespējas tam tā iekārtai, jo šobrīd viņš atrodas laukā, apvidū un mēra objektu. Scenārija nav rakstīts, bet Edijs uzzinās par to. Tas nekas, tas arī netraucēs mums. Protams, GSM modulis ir iekšā, jūs varat simkartu likt, tāpat arī UHF, tas ir radio, ar radio antenu palīdzību jūs varat saņemt korekcijas vai arī sūtīt viņas. 12 stundas šī mazā iekārtiņa spēja strādāt ar vienu pilnu uzlādi. Tas nozīmē, ka jūsu pilna darba diena, normāla pilna darba diena ir tā kā garantēta, ka jūs varēsiet strādāt ar viņu. Nākošais IP67. IP67, protams, ir, gribu vēl atgādināt jums, ka IP67 nenozīmē, ka jūs varat to iekārtu mērķēt ūdeni un ilgi turēt grāvī. IP67 ir tikai pret vides apstākļiem. Ja jūs esat iemērcējuši to iekārtu ūdeni, netīšām sanāca iekrist iekšā. Pēc iespējas ātrāk velcat viņu ārā, protams, un neslēdzat iekšā. Slēdzat viņu ārā, nesiet pie mums, mēs tālāk tiksim, lai jums tur nav nekāda problēma tālāk. Un par precizitāti, protams, ir tā kā plati ir tā pati, jau ir zināma, jo kādus 3 gadus viņu ražo. Precizitāte RTK 8 mm uz 1 ppm un vertikalitāte 15 mm plus 1 ppm. Jā, tie, kas zina formulas, var mierīgi aprēķināt un zināt, kādu precizitāti viņš strādā. Magnēzijuma, kā lai saka, sakausējums, jā, atkal magnēzijums ir ļoti palīdz tas metāla sakausējums filtrēt signālus, kuri, protams, var būt traucējums. Bet, kā mēs zinām, ne visam iekārtam tas ir. Lūk, AlphaGeo iekārtam tas viss ir. Iekārta nav smaga, 760 grami tikai svēri, jā, bet jūs arī redzat pēc izmēra viņa nav liela, bet veikspēja ir ļoti augsta. Ko jūs saņēmat, pieņemsim, kad iegādājaties AlphaGeo L100 Pro Plus? Protams, kastīte, kurā mēs viņu pārnesam. Un tajā kastītē es neredzu GNSS iekārtu. Es neredzu šeit GNSS iekārtu tikai tāpēc, ka viņa jau ir tikko pārdota. Jā, iekārtā jau ir tā kā pārdota klientam, nepaspējām mēs nofilmēt video. Un tas jau ir certifikāts arī gatavs un lūk, kolēģis ir atnesis pašu iekārtu. Jā, tātad, protams, katra iekārta tiek pārbaudīta, pirms viņa nosūtīta klientam, un lūk, šitā ir viena no tām. Un, jā, ko jūs saņemat? Jūs saņemat lūdzu šo iekārtu. Tagad valcam viņu ārā.
Tiešām maziņa, jā, tiešām maziņa. Aizmugurē šeit ir gumijas korķis. Aizmugurē ir korķis gumijas, jā, kurā portos mēs varam ielikt iekšā, pieņemsim, portā mēs varam ielikt iekšā SIM-karti un arī USB Type-C, tas ir paredzēts lādēšanai, jā, tā kā lādēšana ir ar USB Type-C, tāpat jūs varat USB Type-C izmantot datu iegūšanai no pašas iekārtas, jā, bet arī var ar webu to izdarīt. Tad šeit radioports, UHF, un arī LEMO 5 ports īstenībā ļoti laba tāda tā kā specifikācija, ka ir LEMO 5 porti, viņi var izmantot, pieņemsim, ja jums ir batimetriskā laiva, tad jūs varat šo iekārtu mierīgi saslēgt un pēc tam iegūt precīzi mērījumus, izmantot lūk šo GNSS. Priekšpusītē, jā, mums ir viena poga, ar kuru palīdzību mēs ieslēdzam šo iekārtu, jā, ļoti vienkārši, un viņi diezgan ātri ieslēdzās un sāk darboties. Un apakšā, kā es jau biju teicis, ir AR kamera jūsu objekta, pieņemsim, elementu izpraušanai. Kastītē, protams, arī ir 2 lādētāji, jā, ja jums ir, pieņemsim, kontrolieris ir izvēlēts jau, kur jūs gribat strādāt, viņš arī te ielien iekšā ar Sur Pro 6. versiju programmatūru, kuru, protams, mums jāuztais arī atsevišķi, es domāju, tā kā video apskats par to programmatūru, jo viņi atvērtā. Ko nozīmē atvērtā? Tur iekšā ir VMS servisi, tur iekšā ir Google Maps, jūs varat arī redzēt, tur iekšā ir apjoma aprēķins un īstenībā ļoti daudz funkcijas. Un izmantojot lūk šo iekārtu plus Sur Pro programmatūru un jūs izvēlējat Android kontrolieri, jūs varat iegūt diezgan daudz informācijas uzreiz apvidū, veicot mērījumus. Un kontrolieru turētāji, jā, šeit arī ir pieejami uzreiz komplektā 2 vadiņi, antena, radio antena, un tādā veidā jūs saņemat pilnu komplektiņu, kā es vēlreiz atgādināšu jums, un darbojaties ar prieku. Nu, kameredijas staigā laukā, es domāju, viņš arī jau ir pastāstījis arī daudz ko par šo iekārtu, ko viņš redz, un jūs arī redzēt video, kā notiek darbība, cik ātri ieslēdzās iekārta, un visas šitās lietas ir šodien mūsdienās, protams, notiek ļoti ātri un kvalitatīvi. Man te ir tā kā vairāk snagliņas, redzēsim tad, uz kuru viņš mums norādīs, uz kuru mums jāiet. Rezultātu laikam tagad es redzu vairāk savu pakaustus, tāpēc, ka viņš ir pagriezts uz manīm. Un tagad es pagriežu no sevīm, un nu jau mēs redzam, tā kā, teiksim, kaut kādu savu bildu. Viņš man rāda, ka man 4 metri jāiet tai virzienā, un es lēnām sojošu to virzienu, es jau redzu jau ekrānā punktu sarkano, un mēs tuvojamies klāt, jā, jau reku paliek mums zaļš, apkārt sarkanam aplim, un redzam mūsu precizitāti. Tā kā, lūk, šāda te funkcija, ko mēs varam izspraust. Tad nākošais, ko vēl pārbaudīsim noteikti, kas varētu jums interesēt, man šeit ir salikti 10 punkti. Varam, teiksim, uzmērīt, lūk, es uzmērīšu šos, starp punktiem mums ir metrs. Un es pārbaudīšu pēc tam ar mēlenti, kā mums iet kopā šis te. Mērīsim bez slīpuma sensora. Aiziesim no steikaut režīma ārā, iesim punktu mērīšanā, tad piemērīsim lūk šo te. Jā, tūlīt iesim, samērīsim, cik mums ir starp tiem punktiem. Un tad, lūk, distance mums ir 1 metrs un 1 centimetrs. Tā kā ļoti labi, priekš šī rezultāta varam pārbaudīt uz nedaudz lielāku attālumu. Tad lūkšu atpakaļ iekārtu. Un aiziesim, tagad piemērīsim tālākos abus punktus. Mēram. Okay. Tagad šo te galējo. Tā. Okay.
Tā. Iesim samērīt. Ed. Okay. Nu, paņems gan pirmo, gan pēdējo punktu. Vajadzētu sanākt 10 metriem. Spiežam OK. Jā, tad mums ir 10 metri un 0,1 centimetrs. Jā, tā kā diezgan labi. Priekš Genesis iekārts. Kā tad mums strādā slīpuma sensors, varam pārbaudīt. Slēdzam iekšā. Mums parāda, ka gatavs. Piemērīsim sākumā līmenī. Tad pagāzīsim zemāk, 25 grādiem. Jā, atceraties to, kad jūs tālāk gaižat, ja jums nāk klāt neliela kļūdiņa arī, ar ko jums jārēķinās, 50 grādos. 120 grādos šeit neuzgāzīšu, to mēs varam iet pie sienas, pamēģināt, kā mums tur. Tā. Ok, pārbaudīsim tad pēdējos mērītos. Tā, augstumos mums kaut kur 2 centimetrs. Starp 0 un 20 grādiem centimetrus augstumos un starp 60 grādiem un 0 mums ir 2 centimetri kļūda. X, Y līdz 3 centimetriem mums ir kļūda, jā. Ok, tā kā, jā, līdz 20 grādiem kļūda ir mazāka. Bet, ja tālāk gāzīsiet, tad attiecīgi būs tāds mērījums. Tā, pamēģināt, teiksim, cik man te šeit leņķis. Tagad lūk šāds te leņķis. 80 grādi. Pamēģināsim, piemērīsim vienu punktu. Tā, un pacelsim viņu augšā. Un piemērīsim arī punktu. Tādu nelielu eksperimentu vienkārši uztaisīsim. Iesim iekšā, tad augstumos mums centimetrs, un pēc plaknē gan mums 4 centimetri nostaigā. Tā kā lūk tāds rezultāts. Jā, tad mums ir fiksēta pozīcija šeit, palikuši nedaudz tuvāk kokiem. Nedaudz mums pamainās šī precizitāte un pamēģināsim, ieliksim nedaudz iekšā. Kas mums notiks? Vēl joprojām fiksēts. Nedaudz ir mums attāra un ieliksim pavisam iekšā. Un mums ir vēl joprojām fiksēta pozīcija. Offloatā aizgāja. Tā kā, nu jā, šeit ir pavisam aizsegts. Jā, palikām nedaudz ārā un uzreiz noķērām fiksētu pozīciju. Tā kā, lūk, tā precizitāte pārbaudījā, jauno funkciju parādījums. Slīpuma sensoru arī iztestējām. Jā, tagad kopsumā liekas, kopsumā ir ļoti laba iekārta. Jaunā funkcija arī noteikti palīdz uz izspraušanu. Tā kā jaunais L100 Pro plus. Paldies. Tā. Un, ja jūs izmantojat, pieņemsim, savu Genesis antenu kā statiskā režīmā vai kā bāzes risinājums, tad iekšējais atmiņas ir 8 gigabaiti un, kas tas ir? Tā ir cena. Un te tieši laikā atnāca cena. Tātad 4100 eiro maksā Genesis L100 Pro Plus, bet, ja jūs iesiet iekšā mūsu mājaslapā un ierakstīsiet promo kodu L100 Pro, jūs saņemsiet papildus atlaidi. Tad promokods L100 Pro, reģistrējieties un saņemiet papildus atlaidi. Atlaidi ieraudzīsiet tad, kad reģistrēsieties un ieliksiet iekšā sev grozā, un jūs turpat arī viņu var iegādāties. Tā kā iekārta ir uz vietas, rakstam, prasam, zvanam un redzam, ka Edijs arī ir apmierināts ar mērījumiem. Atā.